Re, viss ēters ir te! Ja kompromisu tuvākajā laikā nebūs, pedagogi streikos. Tā šodien vienbalsīgi nolēma Izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības padome. Beztermiņa streiks varētu sākties 19. septembrī, un tā laikā skolotāji savās darbvietās neatradīsies. Vairāk Vita Sansratas sižetā. Jauno budžetu apstiprināt. Šodien arotbiedrības padome sanāca uz kārtējo tikšanos ar nozares ministri un atkārtoti cerēja panākt kompromisus, kā par darba slodžu samazināšanu, tā arī algu kāpināšanu. Mēs redzam, kas notiek ar elektroenerģiju, mēs redzam arī ar siltumu un visu pārējo. Tā ir izdzīvošanas jautājums. Skolotājiem vēl ir jāiet klases priekšā. Bērni jāmāca, jāspēj viņi iedvesmot, viņus motivēt. Cilvēks, kurš pats nav motivēts un iedvesmots, viņš nevar citus motivēt un iedvesmot. Pedagogi prasa sabalansēt darba slodzi un izstrādāt, kā arī apstiprināt skaidru algu kāpināšanas grafiku tuvāko 5 gadu periodam. Izglītības ministre pauž gatavību vēl meklēt kādus kompromisus, tomēr vairākas prasības nevarot tagad atrisināt, par ko lemšot nākamā valdība. Lai kā man šobrīd sevišķi priekšvēlēšana laikā gribētos sasolīt zelta kalnus, es to vienkārši nedrīkst un arī nedarīšu. Un padome vienbalsīgi lēma par beztermiņa streika organizēšanu. Formāts ir beztermiņa streiks, neatrodoties darba vietā, nenodrošinot nemācību procesu, ne arī skolēnu bērnu pieskatīšanu. Tātad brīvi izvēlēts pēc streikotāja, ja izvēles, bet katrā ziņā ne darba vietā. Streiks tātad tiks īstenots sākot no pirmskolas izglītības pakāpes līdz augstākai izglītībai. Par lēmumu arotbiedrība informēs ministriju, kurai vēl ir laiks sniegt atbildi. Tad sekošot izlīkšanas komisijas darbs. Ja pedagogus rezultāts neapmierinās, tad streiks sāksies 19. septembrī. Es domāju, ka tas ir varbūt pat bišķi novēlots. Novēloti mēs pārāk esam daudz paļāvušies un ticējuši solījumiem dažādiem, ja, tā kā es esmu viennozīmīgi par streiku. Arotbiedrība lēš, ka streikot varētu vairāki 10 000 pedagogu. Direktori šķēršļus nelikšot, tomēr esot skaidrs, ka ne visas skolas protestos iesaistīsies. Un ja līdz tam nonāks, var gadīties, ka būs skolas, kurās mācību darbs noritēs, un tādas skolas, kurās streikos. Tiešām nedomāju, ka šobrīd tā situācija ir tik kritiska, lai streikotu. Dodoties streikot, mēs noslogosim tos skolotājus, kas apzinīgi paliks strādāt. Iepriekš jūnijā piketā pie Saimas minēto prasību izpildi arotbiedrībai neizdevās panākt. Vita Onstrate, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.